Re, viss ēters ir te! Tepat pie mums tikmēr pieņemts jauns lēmums informatīvās telpas uzraudzībai. Un tāpēc šobrīd mums tieši raidē pievienojas Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētājs Ivars Āboliņš. Sveicināt, Āboliņ kungs! Labdien! Kādus lēmumus padome ir pieņēmusi? Tātad NPLP burtiski pirms 15 minūtēm ir pieņēmis lēmumu ierobežot Latvijas teritorijā 71 galveno kārt ar Krieviju saistītu interneta resursu, kā piemēram minējuši tādus kā Argumenti.ru, Lenta.ru, Rubaltika.ru, Vesti.ru, Kremlin.ru, kā arī vairākas radiostacijas, tos starp Radio Zviezda.ru, Radio KP, jeb Komsomolskajā Pravda. Tātad šis lēmums ir pieņemts pateicoties tiem likuma grozījumiem, kurus Saeima pieņēma pagājušu nedēļu un prezidents izsludināja piektdien, kas ļauj NPLP gadījumā, ja ir saņemta informācija no valsts iestādes, ka šādi te interneta resursi apdraud vai var apdraudēt valsts drošību, un ja NPLP arī konstatē, ka šie resursi var apdraudēt un apdraud valsts drošību bloķēt šādas interneta vietnes. Tātad šobrīd lēmums ir pieņemts par 71 interneta vietni, taču mūsu pārbaude turpinās un es prognozēju, ka pārskatāmā nākotnē tiks pieņemti vēl lēmumi, kuri balstīti tieši uz šiem te likuma grozījumiem. Vai jūs varat minēt, nu ieskicēt dažus piemērus, kas bija šajā iespējamā apdraudējuma piemēra, kāpēc bija šīs vietnes jāslēdz, jāierobežo piekļuvi viņām Latvijā? Tātad šajās vietnēs galvenokārt visās ir konstatēts tieši Krievijas naratīvs, kurš vaino Ukrainu šī kara izraisīšanā, kurš attaisno terorismu, slavina to attaisno kara darbību, vaino Ukrainu un NATO kara noziegumos un līdzīgs saturs, kas ir pārpārēm dzirdams visā šajā te Krievijas propagandas narratīvā. Bet es vēlreiz atkārtoju, ka šobrīd šī te lēmuma pirmā daļa un būtībā mēs varam runāt šobrīd par 71 pašu bīstamāko valsts drošībai saturu lapām. Taču monitorings un pārbaudes turpinās. Tātad gaidām arī vēl citi lēmumi nākotnē. Visticamāk, jā. Jā, paldies. Sazinājāmies ar Nacionālās elektroniskā plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētāju Ivaru Āboliņu, un viņš aizstīja, ka burtiski pirms 15 minūtēm padome ir lēmusi Latvijas teritorijā ierobežot piekļuvi 71 interneta vietnē, kurā tiek izplatīta Krievijas un Kremļa propagandas informācija.